Prieks, ka mēs esam. Man ir prieks, ka mēs tik kuplā skaitā esam sapulcējušies un šoreiz tik saulaicīgi uz pašu sākumu visi. Es gribētu šodien teikt, ka mēs esam ļoti priecīgi, jo pie mums ir Artūrs Tereško, kas ir akupunktūras un fitoterapijas ārsts un ļoti pazīstams Latvijā. Es domāju, kurš gan nezina dr. Artūru Tereško. Tāda cilvēka ir ļoti maz, un to liecina arī mūsu kuplais apmeklējums šodien. Un mēs esam vienojušies, ka šodien runās dr. Tereško runās par to, kā varbūt ar dabas veltēm, ar tēju, Un zālēm, dažādām zālītēm var padarīt mūsu dzīvi labāku. Un es domāju, ka kopumā tas arī līdzēs arī mums visiem kopā noklausoties, kā šie dabas līdzekļi var palīdzēt nu, tāda antivējuša dzīvesveidu veidot un uzturēt. Man būtu priekšlikums tāds, tā kā šīs ir seminārs, tad gadījumā, ja jums ir jautājumi, es nezinu, kā jums ir, Artūr, vai var jums uzdot jautājumus lekcijas laikā? Nu, varbūt labāk pēc. Varbūt, tad mēs vienojamies tā, ka mēs cītīgi noklausāmies, ir kāds jautājums. Un pierakstīt jautājumus. Jā, jūs varat čatā rakstīt jautājumus, vai arī pēc tam tad uzdot jautājumus. Tad šobrīd varbūt es lūgtu visiem Iveta, gan visiem ir izslēgus mikrofons, arī tos neslēgt iekšā, bet vienkārši klausīties un rakstīt čatā. Un pēc tam tad, kad beigsies lekcija, tad arī uzdosim jautājumus un veidosim sarunu. Es dodu un pēc lekcijas man būtu jautājums lūgums visiem neatslēgties, visam ātri izstāstīšu, ar ko ir noslēdzies šis mūsu vispār šī mentora apmācība un kas būs turpmāk. Paldies, un tagad es dodu vārdu Artūram Tereško. Labi, labdien šajā skaistajā saulainajā dienā, beidzot, pie mums spīd saulīte, nezinu kā pie jums, Cēsīs spīd saulīte. Lūk, nu, ar šo tēmu es nodarbojos, var teikt, jau kopš 11. Gada, pēc tam, kad biju apmeklējis Maskavas tautu draudzības universitātē fitoterapijas katedras mācības, un tur bija spēcīga arī onkoloģiskā tēma pārstāvēta. Tāpēc es viņu izmantoju šīs prezentācijas sagatavošanā, bet ļoti iesaku mentoriem īpaši cilvēkiem, kas kaut ko stāsta un zina, un arī vienkārši pacientiem izlasīt šo Dēvida Šreberta grāmatu Antikancer pretvēršu dzīvesveids baltā krāsā vāk. Esat ievērojuši tādu grāmatiņu? Ja. Lūk, viņa ir tomēr rakstījis ārā, kurš ir medicīnas doktors, profesors, un viņš pats ir saslimis ar audzēm, viņam ārsti deva divus gadus, bet par cik viņš strādāja pētniecības institūtā bioķīmijas, tad viņš pārslēdz visu savu darbinieku un visu savu institūtā pētījumu jomu tieši uz pretvēršu veidu un daudz ko izpētīja. Uzrakstīja lūk šo grāmatu un pats arī noteikti tāpat darīja, un es nodzīvoju vēl 17 gadus tomēr. Jā. Nu, tas ir to divu gadu vietā, ko viņam ārsti deva. Nu, bez tam laba grāmata arī Colina Campbella ķīnas pētījums attiecībā pa diētu, kā cilvēki, kas noved pie mūsu audzējiem, tur ir iztirzāts. Lūk, nu, esmu, protams, šeit tādu kompilāciju uztaisījis par visu šo, un par šo laiku arī nākuši vēl citi materiāli klāt, un tāpēc mēģināšu jums to visu pastāstīt. Jā, protams, vajadzīgi ir ne tikai dabas vielas pie šīs veselības atgūšanas, bet arī vingrinājumi un dažas meditācijas tehnikas un pārtika un ūdentiņš un viss, un par to mēs arī runāsim. Lūk, un Dēvids Šreberts ir izmantojis līdz tam laikam, grāmata tapusi ir 12. Gadā,
Un viņš izmantojas arī zinātniskus pētījumus, protams, līdz tam. Jāsaka, ka zinātniskie pētījumi, īpaši tādā Krātuvē, ko PubMed, ir ļoti daudz par šo tēmu. Nu, par visiem augiem, kas attiecās, tur var lasīt un daudz ko no tās saprast. Protams, ir jāsaprot, kas tas ir tas audzējs. Jā, ir daudz, kas ir runāts par viņu, bet, nu, vēzim ir savas stiprās puses un savas vājās puses. Un mums ir jāizmanto tās viņa vājās puses. Stiprās, ka viņš tur dalās un nepareizi vielmaiņa viņam ir. Viņš spēja veidot asinsvadus un bez skābekļa un patērē tikai glikozi savā metabolismā un maskēs par organismu šūnām, pat uzliek visādas aizsardzības, antioksidantīvo sistēmu, izmantojot starp citu vitamīnu E, kuru pie audzējiem tāpēc nevajag lietot īpaši. Bet viņam ir arī vājās vietas, lūk. Ja organismas neattīsta, neiet viņa tā vēža iespaidā un nepakļaujas viņam, tad atsakās attīstīt iekars un tad neveidojas jaunie asinsvadi. Un ja imūnsistēmu tā organizē un pārveido, ka viņa spēja labāk atpazīt šīs sliktās šūnas, tad arī audzējs nevar attīstīties. Nu, lūk, un vēl izskatās atklāts ļoti, ka viņas ir, nu, uz to arī pamatojas viss tā ķimioterapija, ka viņas ir tā intensīvāka, viņam tā vielmaiņa, dalīšanās, un tāpēc arī ķimioterapija vairāk uz šīm šūnām ietarbojas, bet, diemžēl, arī strauji dalās kuņģa, piemēram, tur zarnu epitēlijas šūnas, un dažas nervu šūnas, sāda, matu folikuli, nu, un tās arī iet arī bojā. Bet mums ir, lūk, jāievēro tās vēža vājās vietas, un uz tām vietām arī jādarbojas. Redz, vēža šūnas izdala citokīnus, nu, tie ir interleikīni, tagad par citokīniem daudz ko runā, vispār citokīnu vētra un tā tālāk, tie paši interleikīns 2, interleikīns 6. Nu, prostaglandīnas, leikatrienas, tās visas citokīna tādas paveidi. Nu, lūk, un īstenībā ar to notiek organisma sadziedēšana, bet audzēja gadījumā tas darbojas tā kā nevis sadziedēšana, bet guži otrādi. Tad vēža šūnas veido iekaisumu ap sevi un taisa asinsvadiņus. Nu, un ko mēs varam darīt? Mums svarīgi pārtraukt šo iekaisumu. Un, lūk, Deivids Šreiberts, tas viņa lielākais arī atklājums ir, kas arī ir PubMed ļoti novērtēts un citējams ļoti, tad viņš ir atradis šo nukleāro faktoru kappa B. Tas ir, ka tāds iekaisuma faktors, kuru cilvēks ar savu darbību spēj ietekmēt. Ja šī faktora veidošanās tiek apturēta, tad lielākā vēža šūnu daļa atkal kļūst mirstīga. Tas ir ļoti, ļoti interesanti. Jā, un redz, ir arī atrastas vielas, kuras šo kappa B faktoru veidošanos vēža šūnās kavē. Un skatieties, un tas ir ļoti elementāras lietas. Tās ir tā ir kurkuma, tas būtībā melnais pipars un kurkumīns iekšā. Tāds karijs saucās, jā. Bet arī atrast, ka kurkuma kopā ar melno piparu darbojas 100 reizes spēcīgāk nekā viens pats. Bez tam katehīni. Kavē šī nukleārā faktora attīstību. Tas ir zaļās tējas sastāvā,
resveratrols, kas ir sarkanvīnā, bet nu, tur viņš samērāmās 200 gramos sarkanvīna, ja nemaldos, ir kaut kādi 10, manuprāt, miligrami. Bet cilvēkam, lai būtu šī darbība vajadzīga 100 un 200, tāpēc resveratroli ir ieteicams iegādāties kā uzturu bagātinātāju un lietot tādu devu, lai sasniegtu kaut kur 200-300 miligramus dienā. Nu, izslavētais omega-3 taukskābes, ko satur treknās okeāna zivis. Un vēl kaut kas, piemēram, olas dzeltenums arī kaņepes eļļa, arī olīveļļa. Linelļa, tā vairāk omega-6 satur, tur tā attiecība vairs nav tik laba. Lūk, vairāk par to kurkumu, ja, ko es pieminēju kā pirmo. Tas ajurvēdā ļoti daudz lietots un nevienai citai uztura sastāvdaļa nav tik stipras pretiekaisuma īpašības. Un tas iekaisums, kā jau bija tur agrāk teica, tāds pats svarīgākais moments, lai pārtrauktu audzēja augšanu, tas ir pārtraukt iekaisumu organismā. Nu, un audzēja iekaisuma rādītājs un ka marķers, jā, ir visi tie CA, CA125, CA717 un tā tālāk. Jā. Tad, ja tie ir lieli, tas nozīmē organismā ir liels iekaisums. Un vēl arī cereaktīvais obaltums arī ir tas, kas rāda iekaisumu. Jā. Nu, lūk, un pie visiem audzējiem faktiski kurkuma ir jālieto kopā ar pipariem. Jā, jo tas rosina to pašnāvības procesu apoptozi, kas piemīt visām šūnām. Un kavē to kapa B proteīnu. Ja. Tātad karīs, pat teikarotē, trīs reizes dienā. Nebaidieties, nekādas gremošanas traucējumus, tas neizraisīs, gluži otrādi. Tas ir gandrīz pats labākais gājiens, ko jūs varat sev izdarīt. Arī ne tikai pie audzējiem, arī vispār normāli dzīvojot, lai imūno sistēmu uzturēt arī karijas, kurkuma, lūdzu. Nu, redz, profesors Judaks Folkmans pētīja, ka audzējs spēja augt tad, ja spēja radīt jaunas asinsvadus. Viņš bija nominēts arī Nobel prēmijai, bet tur izrādījās, ka ir labāk pretendenti par kaut ko tādī gadā, bet arī jaunu asinsvadu veidošanās ir saistīta, kā jau teica, ar iekaisumu. Jā. Un audzēja šūnas šinī gadījumā producē tādu īpašu ķīmisku vielu, angiogenīnu, kas liek asinsvadiem tuvoties audzēm un veidot jaunus zarus. Un tagad ir tas tāda lieta, ka to angiogenīnu var bloķēt arī. Un ir izgudroti medikamenti, kas bloķē asinsvadu augšanu. Jūs esat šos, varbūt esat dzirdējuši, tie ir ķīmija terapijā pielietojumi. Avastatīns, vitaksīns, semaksīnība, tas pats talidonīts. Talidonīts, starp citu, skandilos medikaments, kas bija kaut kur 60. Gados sintezēts kā sedatīvs preparāts un ieteikts grūtniecēm, un tad izrādījās, ka viņš kavēšu asinsvadu veidošanos, un tāpēc bērniņi piedzima bez rokām, bez kājām, lūk tādi attīstības anomālijas. Bet nu šinī gadījumā viņš tieši ietekmē to asinsvadu veidošanos, un tāpēc viņš ir šīnī schēmās iekšā. Citiem cilvēkiem, nu, ne grūtniecības stadijā, protams, vai kā,
lietot, bet tā parastam cilvēkam, kurš nav mātes cerībās, jā, tas ir pretaudzie preparāts labs. Nu, un ir daži arī augi, kas kavē šo asinsvadu veidošanos. Un tāda viela ir elakskābe. Elakskābe, tā ir organiskā skābe, kas ir dažos, nevisai daudzās ogās. Tās ir avenes, zemenes, arī rieksti, valrieksti, lastrieksti, pekanrieksti. Lūk, nu, šie pārtikas produkti kavē asinsvadu veidošanos. Tas arī ir ieteicams. Arī apegīns, kas atrodas pētersiļos, selerijā, sīpolos, tur apelsīnos, redz, no apelsīna gan šim gadījumā es viņu izsvitrotu ārā, tāpēc, ka viņš ir pārāk salds. Grēprūti, kumelītes, kviešu dīksti, oregano, tas raudene, estragons, baziliks, arī kavē jaunā asinsvadu veidošanos. Lūk, šie zaļumiņi ir viena no pirmajām lietām, sīpolu loki, jā, kumelīšu tējas un kumelītes, kad viņas ziet, viņas arī var pievienot visādos kokteļos arī. Tāpat kviešu dīkstus, nu, šiem augiem ir jāpievērš uzmanība. Jā, un ja jūs mācat cilvēkus, es faktiski es arī tā esmu domājis, ka es sūtīšu jums prezentāciju un varētu izkupēt. Un te, jo šeit es pie šīs prezentācijas divas nedēļas esmu strādājis, lai viņi tā visu saliktu un visu saprastu, kas ir labi un kas ir nevisai. Lūk, nu un tā trešais ceļš, tātad pirmais ir apturēt iekaisumu, otrais apturēt jaunu asinsvadu veidošanos un aktivizēt imūno sistēmu, lai viņi atpazīst audzēju šūnas un spēj ar tām tikt galā. Imunitāte ir spēcīga tad, kad viss organismas ir spēcīgs, viņa nav nekādīgi atrauta. Tā veido vienu no homeostāzes, tas ir cilvēka līdzsvars, tā ka cilvēka līdzsvaru veido nervu, endokrīnā un imunā sistēma. Tas ir tas pamats. Un ir atrasts arī daudzos pētījumos, ka sēnes spēj ietekmēt imunā sistēmu, mobilizēt tās naturālo killer šūnu aktivitāti, lai viņi labāk atpazīst audzēju šūnas. Nu, čāga mūsu pašu melnā čāga, zemestauku sēne, šī take, ko audzē pie mums sēņa audzētāji, tās ir līdzvērtīgas tādām kā Japānā, audzētām tur maitaki un kavara take, pat nezinu, kas tās ir tāds, enoki take, nu tā, tas ir tāda eksotika. Nu, šampiņoni, austarsēni, lūdzu, katru dienu var, nu ne katru dienu, bet katru otro dienu, kādu sēnīšu pusdienas būtu ieteicamas. Jā. Un kāpēc sēnes darbojas? Viņas pārsvarā satur dažādus polisaharīdus. Tieši tie polisaharīdi ir šo imūnšūnu varība, var teikt. Piemēram, šitake, to, ko pie mums audzē arī, satura tādu polisakarību lentināru. Lūk, lentināns tas polisakarības aktivizē tās naturālās galētājas šūnas, vienkārši šūnas, un viņas tātad pielīp pie tās audzēšanas, izdalītu kā tādu vielu, ko sauc par grandeksīnu, un iekļūst iekšā šūnā un iekšā, tad visā citoplazmā un viņu sagrauj. Starp citu, NK šūnas ir stāv pirmajā līnijā arī pret vīrusu slimībām. Ja viņas ir aktīvas, tad arī viss vīrusus arī viņa noēd, baktērijas noēd, tā ka sēnītes ir svarīgas ne tikai konkrēti audzēju gadījumam, bet viņas svarīgas ir ikdienas dzīvē,
lai uzturētu šo imunās sistēmas tādu stabilitāti. Jā. Un kas atrasts ir pēdējā laikā, varbūt tas ir liels atradums un liels atklājums, ka bēze tās sausais ekstrakts, ko sauc par betulīnu. Betulīns tāpēc, ka betule latīniski ir bērs, nu, tad no turienes viņš atusināts. Jā. Betulīns ir, ja jūs paskatītos PubMed, tur ir simtiem pētījumu, kas liecina, ka kādos tik veidos tas betulīns neiedarbojas uz visiem imunās sistēmas posmiem un pašu šūnu membrānu, to lipīdu slānīti, ja, kādā veidā un uz vīrusu, nu, ļoti jāsaka, tāda viela, kas ir ar ļoti daudzpusīgu darbību un uzlabo imunās sistēmas darbību un pat tiešo iedarbojas arī uz vīrusiem un uzlabo aknu darbību, detoksikācijas sistēmu un, ziniet, un aknās tur ir tāds vēl, aknu asinsvados ir tādas šūniņas, viņas stāv uz vietas, viņas nemigrē, bet darbojas apmēram tāpat kā tās NK šūnas, naturālie killeri, viņas sauc par kuper šūnām. Viņām ir gari kā taustiklīši un viņi visu tas asins šūnas, kas un citas šūnas, kas tur kustās tajos asins, un viņas aptaust ar tādiem taustiklīšiem un jāatrod tādu, kas viņiem nepatīk, kuru nevar uzrādīt pasi, ka viņi ir savu organismu šūnu, tad viņi vienkārši noēt. Jā. Nu tādus, un betulīns tieši aktivizē arī šo kuperšūnu darbību. Jā, nu un mēs esam uztaisījuši arī uzturu bagātinātājus, kaut kā ar betulīnu darbojas 5 gadus, un es īstenībā uzskatu, ka betulīns, ja man izdodas kādam cilvēkam pagarināt dzīvi, tad pārsvarā tas notiek ar to, ka viņi lieto betulīnu. Mēs esam uztaisījuši 4-5 tādus uzturu bagātinātājus. Nu, par cik cilvēkam dažādas vainas arī ir betulu kārt sirds, betulu liver aknām, un betulu ūro ir nierēm, un betulu flu elpošanas sistēma, un betulu gastro. Zilā krāsā tas ir vairāk gremošanas sistēmai. Nu, cilvēkam bieži vien kopā ar audzēju lietām ir arī kaut kādas, citam ir vājākas sirds, cits tur ar klepo, ne tāds tam gremošanas traucēm, kaut arī viņam atrasts audzējs, teiksim, krūtīs vai kur. Jā, nu tad līdztekus tam audzēju darbībai pret audzēju vēl arī palīdz atjaunot veselību slimām vietām, kā saka, lai neplīst tur, kur plāns. Nu, un ja par šiem uzturu bagātinātājiem, tā profilaktiskā deva pa vienai kapsulē 2 reizes dienā, bet īstenībā audzēju gadījumā es iesaku lietot betulīna suspensiju, kur ir 10%, un tad, ja paņem 10 gramus dienā šīs suspensijas vai 10 ml dienā, tad betulīna deva ir 1 grams, ir 10 kapsulas. Tā ir, kas ir štele, tad arī organisms uz to attiecīgi reaģē un tad kaut kas notiek labs. Jā. Lūk par to. Un vēl, nu, protams, te es arī esmu uzrakstījis, kas tiešām tā ir diezgan traki, kā tādi procenti pieauguma, ja, un jums stāsta, ka tas ir tāpēc, ka labāka diagnostika, ka cilvēks ilgāk dzīvo, zināt, nu, tas viss ir pasaciņas, ja, ir reāli saslimstība pieaugus ar audzējiem dramatiski. Un pēdējos šajos gados, ja mēs ņemam, ka es mācījos institūtā 70. Gadu sākumā, tad mums kā brīnumu veda rādīt onko dispanserā prostitas audzē, piemēram, ja?
Tagad tas ir katram desmitajam vīrietim, var teikt, gadiem. Nu, nu lūk, nu es tā mēģināju saprast un te uzrakstīju, kas, kas ir mainījies par šiem gadiem, jā. Nu, protams, mainījies ir daudz, kas pirmkārt jau ķīmiski piesārņota pārtika, tie paši randa, pilnīgi kaut kas cits, fungicīdi, herbicīdi, un viss cilvēki sākuši lietot pa daudz saldumus, jo, nu, cukuru dzērieni, viss visādi, kas tik nav, paskatāties veikala plauktos, tur viena pudele satur 10 teikarotes, cukura. Nu, mums ir izmainījusies pārtika, viss tāda rūpnieciski baroti lopi ar dažādiem tauku vielām un viss kaut ko. Tāpēc arī tās omega-3 vairs nav pareizi, nekā zālīte ēst lopiņš. Piena produkti mums ir pārveidoti, tur tad viss notiek ar, ar kaut kādu emalģiešanu un standartizāciju un pārveido, ja. Protams, stress mums ir iekais un slimības, ekoloģija, kur nevisai maisaimniecībā visi mazgā tur traukus šādās te mašīnās un visādas, jā, feirimel nekad nebija pazīstams senos laikos tagad viens. Viens grams sfēri var izšķīdināt kilogramu tauku gandrīz. Nu, tās ir tomēr ļoti, ļoti aktīvas vielas. Un mūsu mīļie telefoni, bez kuriem mēs vispār nesteigājam apkārt. Jā, nedomā, agrāk kobojs gāja no mājām ārā pistoli, nedrīkstēja aizmirst. Tagad viņš nedrīkst aizmirst telefonu. Jā. Nu, ģenētiski traucējumi tas ir mazāk kā vairāk. Un tā. Nu, lūk, pārāk neapstāsimies pie šīm lietām, kā pie randapiem un tā, bet jāceka, ka ir tomēr atrastas dažas vielas, kas spēja tādas ķīmisko kaitējumu mazināt. Un viens no tādiem ir ķirši. Kaut tas ir jocīgi, bet tomēr ķirši. Redz, satru glikāru skābi un tas tur saista to herbicīdu pārsvarā to vielu. Un izvada ārā. Tā kā vasarā ķiršiem pievērsiet uzmanību. Jā, un kas tomēr jāliek jums pie sirds un prātā, ka nedrīkst produktus sildīt plastmasas traukos. Mēs tagad daudzi lieto kafijas automātus, jā, un tur it kā papīra trauciņi. Bet es uz viņam skatos ar aizdomām tāpēc, ka viņam iekšpusē ir izklāta ar kaut kādu plastmasu, nu, ar kaut kādu tādu, lai neietu tas šķidrums cauri. Un tā kā viņu lej iekšā karsta gandrīz, nu, tur 70-80 grādu noteikti ir. Nu, tur noteikti izdalās arī vai nu bisfenols vai kas, un tas ir spēcīgs kancerigens, bet pēc pudeles tā kā bisfenolu nesatur, ja tāpēc viņas nevar karsēt, bet pie karsēšanas viņš var tur aiziet kaut kādā veidā. Tā kā šie te kafijas automāti nav visai laba lieta. Par saldumiem. Jā, par saldumiem ir un pavisam trāk. Es saviem pacientiem, kas pie manis atnāk, kategoriski aizliedzu lietot jebkādus saldumus un arī miltu izstrādājumus baltos, tāpēc, ka audzēšanas pārtiek tikai no glikozes. Ziniet, ir par to, es tā arī uzrakstīju, ka ir tā tagad populāra pozitrona emisijas tomogrāfija, bet saucamā un tur lieto drusiņa pie glikozes pievieno radioaktīvu elementu, ievada tad cilvēkam asinīs vēnā un skatās, kur viņš izgulsnējas. Bet izgulsnējas audzējos un nevis dēļ tā, ka tur būtu tā radioaktīvā, bet tieši tāpēc, ka audzējs patērē glikozi. Un varētu jau
ārstēt ļoti feini, riktīgu radioaktīvu, tā kā radioaktīvo jodu ārstē vairogdziedzeri, tā var, varētu ārstēt visus pārējos audzējus ar radioaktīvu glikozi. Bet nelēma tā, ka arī cilvēka smadzenes ļoti pārtiek pārsvarā no glikozes un acis muskulatūras, acis vābo muskulatūra. Lūk, nu, un tāpēc to neizdodas izdarīt, bet, bet citādi jau varētu ar glikozi ārstēt ļoti efektīgi. Un jā, smadzenes tātad un, un tā. Bet, nu, zinātniskās publikācijas norāda uz vienu un to pašu vispār. Jā. Cilvēkam, kas grib izsargāties vai izārstēties no vēža, jāizslēdz no pārtikas rafinētais cukurs, saldumi, citi pārējie tortītes un tā tālāk. Un, un tad var, var darboties. Nu jā, nolīveļas un, un, un eļiņas vispār palēnina palēnina to cukuru uzsūkšanu. Tur ir tas moments, ka tas jau tas cukurs vēl viena lieta, bet arī augšanas faktors, insulīnam līdzīgais augšanas faktors palielinās un, un tas atkal veicina iekaisumu un jaunu asinsvadu veidošanos, par ko mēs runājam pašā sākumā, kas ir pats pamats tam visam. Lūk, nu, arī sīpoli, ķiploki, mellenes, ķirš, avenes un aizkavē cukuru līmeņu paaugstināšanos un līdz ar to arī, arī to iekaisuma līdzīga faktura veidošanos. Nu, tie ir svarīgi pa omega, jūs zinat un neizmirstat arī D vitamīnu, arī tam jābūt apmēram 50 vienībām, gan lai pasargātos no covida, gan arī lai pasargātu sevi no, no audzējiem. Nu, redz, un piena produkti arī tā nevisai. Te mūsu zinātnieces papētīja, ka tas piens ir ideāls produkts, lai akne attīstītos, jā, bet, bet, nu, diemžēl mūsu pieniņš ir arī hormonāls, jo, jo grūsnes, gotiņas un arī pienu ņem un, viņu sajauc kopā, piejauc klāt, un, un tur ir viss kaut kas, tur ir arī dažādi hormoni iekšā, un tas vēl tā, bet arī, arī tādas vielas, kas veicina izslaukumu, tiek lopiņiem dotas, un tas arī aiziet, aiziet pienā. Lūk, un es ieteiktu, es vispār iesaku arī nelietot piena produktus, bez tiem var iztikt, jo vairāk tāpēc, ka daudziem ir organismā pieaugušiem cilvēkiem, viņi pat to nesaprot, trūkst tās laktāzes, tāda fermenta, kas sašķiļ piena cukuru, laktozi, jā, un tur notiek rūkšana un, un pūšana iekšā, viņš nesaštilts un netausūcas zarnā, zarnu caurlaidī palienās, un sekot, piena produktis nav tas labākais. Nu, lūk, ko ar stresiņu mums darīt, nu, ko mēs varam darīt ar stresu? Es domāju, ka, ka labākais ir, cik tur var ar to meditāciju, bet labāk ir pastaigāt vai lēni paskriet, pabraukt ar velospēdu, pabraukt ar sliepēm, nekas tik labi nenoņem stresu, kā, kā fiziskās nodarbības, kustības. Bet vēl ir tāda lieta, mēs ar stresu saprotam tā kaut kā tādu pašu nervu sistēmas, tādu stāvokli vai attieksmi pret citiem cilvēkiem vai pret lietām, bet, diemžēl, organismā ir arī vēl tāds iekšējs stress. Ja kaut kas notiek, kaut kur kaut kas iekaisums un viss homeostāze aiziet stresā ar to, ka viņa vairs nespēja pati pa sevi uztaisīt līdzsvaru. Un organismam notiek tāds iekšējs stress. Ja? Ar cilvēks var it kā būt mierīgs, bet viņam iekšā ir šis stress, kas uz emocijām, ar emocijām neizpaužās. Bet viņš izpaužas ar
ar tādu šo sistēmu nesakārtotību, nelīdzsvaru. Ja? Un ir atrastas tādas vielas, ko sauc par adaptogēniem, kas piemēro organismu, tādu paaugstina tādu nespecifiskās pretestības līmeni, lai neiestājas šis tās aburtais loks, ka stress rada stresu. Ja? Un tādi augi ir šie lielie adaptogēni, eleuterokoks, leizeja, radiola, citrona liāna, arālija, ženšens arī šeit ir šinīte grupā. Viņi lūk ir ļoti labi, dēļ tāda iekšēja stresa noņemšanas. Un tad, kad noņemas tas iekšējais stress, tad organisms arī labāk spēj cīnīties pret audzēju, imūnā sistēma labāk darbojas. Un kas ir atrasts, ka šie adaptogēni neļauj šūnām atrauties un ceļot pa asinīm, tas nozīmē, ka viņi aizkavē metastāžu veidošanos. Īpaši tas ir atrasts par rodiolu, ir arī zinātniski pētniecības darbi attiecībā par to, ka pietiekams rodiolas lietošana aizkavē metastāžu attīstību. Un ja mēs par rodiolu, tad jālieto saknes pulverīts, jums jāaudzē dārzā šī puķīte. Un sakni žāvēt un pulverīt 1 gramu dienā. Vairāk nevajag, jo tas var izraisīt bezmiegu, asinsspiedienu paaugstināšanos un tādas lietas. Ja eleuterokoku paņemat aptiekā tinktūru, tur rakstīts par 10 pilieniem vai 15 pilieniem 2 reizes dienā, tas ir pilnīgi pavisam maz, ir tas neko nedot. Vajag lietot vismaz pa te karotē 3 reizes dienā vai 1 ēdam karoti no rīta. Tāpat arī pa leizēju, jāsaka. Protams, uzmanīgi ar ženšeņu, jo tas reizēm izraisa sirdsdarbības traucējumus, jā. Vēl atgriežoties pie šīm nelabvēlīgām lietām, tad aicinu arī pievērsties zaļajam dzīvesveidam un visu tādu ķīmisku produktu vietā lietot borskābi, sodu un augus aizsargāt ar krītu un kaut vai kolu, ko saka, kolu izsmidzina un tāds laputis nevar dzīvot. Lūk, un nelietot kaut kādus plasmasas traukus un teflonu pārkrājumus, bet pēc iespējas dabisku tēraudu un tā. Nu jā, un telefoniņu lūdzot, kā smuka meitene ar austiņām darbojās, un turiet drusiņ tālāk no ķermeņa to telefonu un nelietojiet, lai runātu stundu ilgi un kaut kā vismaz pamainiet ausi ilgāk jārunā. Bet, nu, man personīgi, ja es ilgāk runāju, man pilnīgi iedurās ausī tāds kā dūriens. Es saprotu, ka tas nav labi. Tas nav labi. Ģenētiskie faktori diezgan maz ietekmē. Tur tas br gēnu it kā atrot reizēm, bet kur tad nu visiem uztaisīs gēnu sekvences, nu, tas diezgan nereāli. Nu, tad konkrētāk par augiem, lai būtu pārtika kā zāles. Lūk, viens no mēs runājām tātad par tiem ķiplokiem, par avenēm, zemenēm, tās elegīnas kābi, kas tur asinsvadu veidošanos bloķē, bet arī vēl citi, ir arī citi mehānismi, kā traucēt audzējiem attīstīties. Un, piemēram, kāposti satur to
sulforafānu, apegīnu, indolu, karbinolu. Nu, tas nav tik svarīgi, un, bet šiem savienojumiem ir pretvēža īpašības, kur jūs tādus nosaukumus redzat, jā? Tā kā apegīns, piemēram, daudzos augos ir ārsniecības un pārtikas, tur ziniet, ka tam ir pretvēža īpašības. Nu, un arī kāposti bloķē asinsvadu veidošanos, kas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un īpaši efektīgi tie priekšdziedze raudzē gadījumā. Lūk. Nu, bet viņus pēc iespējas jālieto svaigus. Jā, jo vārot visu tās vielas tomēr neutralizējas. Kiploki, sīpoli, pūravie, lociņi, sēra savienojums satur arī samazina kancerogēno efektu, ko rada atkal ar mēslojums, slāpekļa mēslojumi. Un ko rada tie apdegumi gaļas un ko kūpinājumos un sadegot smēķējot un tā, tā ka tas ir tāda pretindes pret to, kas, ko mēs ēdam. Šie faktiski kā cīpoliņš, kiplociņš jānoēd katru dienu. Atceroties par to, ka samazina cukura līmeni asinīs un kāvēja audzēšu un attīstību un vispār nostiprina veselību arī pret vīrusiem un imūno sistēmu kiploku. Daudzi runā, ka tas neko nedod, bet manuprāt, viņi nav paskatījušies nevienu zinātnisku darbu pētniecisku. Tagad profesors Danilāns arī saka, ka ja garšot ēdien, bet labuma nekāda nav, bet viņš šī gadījumā ļoti, ļoti maldās. Jā, viņš vienkārši nezina, jo neviens cilvēks nevar visu zināt. Jā, bet fakts ir tāds, ka tie, kas lieto daudz kiploku, retāk slimo ar nieru un priekšdziedzera vēzi, tas ir pierādīts. Pa kiploku vēl var nemizot viņu. Saka, ka tā kiploka vai sīpola miziņa arī esot ļoti ārsnieciska, stimulē aknu darbību un atindēšanās procesu. Lūk, daudz labi vārdi pa burkāniem, ķirbjiem, tomātiem, hurmu, aprikozes. Nu, var sakot, jāēd visādi sezonas dārzeņi, lai varētu sevi uzkrāt gan vitamīnus, gan attīrīt organismu un stimulēt imūno sistēmu. Tie visi tas ir luteīns, likopēns, fitoīns, nu tie ir, kas veicina imūno šūnu veidošanos un labas lietas. Tomātiņi, jā, redz, tomāti īpaši labi. Priekšdziedzera vēža, krūts audzē gadījumā. Tomāts jāiet pilniem vaigiem. Jā, un tos var arī karsēt eļļā, jo likopēna izmantojamais daudzums palielinās. Tāpat kā burkāniem, jā, ja viņu tur eļļā apcept, tas A provitamīns, karotīns pārveidojas labāk par A vitamīnu, un tad viņš ir labāks. Par katehīniem mēs jau runājām pie asinsvadu veidošanās, bremzēšanas pret iekaisumu. Nu, un viens no tādiem ir pie galva katehīns, bloķē receptorus, kas padod signālu jaunu asinsvadu veidošanai. Pa zaļo tēju ir arī slikti pētījumi, ka liela ilgstoši lietojot zaļo tēju, bojājas kuņģa gļotāde. Lielos daudzumos tas izsauc kuņģa šūnas epitēliju atrofiju. Nu, visvar mēru, protams, vajag. Lūdzu, olīvas jālieto. Jā, tur atkal citas lietas ir, kas kavē vēža attīstību vispār dienvidos, kur lieto
šo vidus jūras diētu un daudz olīvas, tomēr onkoloģijas sastop retāk nekā tur, kur to nelieto. Nu, odziņas, arī odziņas. Grūti nosaukt kādu ogu, kas nebūtu laba. Īpaši dzērbenes. Jā, tur tas cianamīdi. Tie ir arī kanēlī, tumšā šokolādē, kur ir mazāk salde. Jā. Nu, un vēl par to, kādi ārsniecības augi un garša augi nomācas iekaisuma, un tātad arī jauna ārsniecības veidošanos. Un tie ir tādi zināmi, piparmētra, mārsils, majorāns, raudene, baziliks, rozmarīns. Īstenībā šīs visas ir garšvielas. Jā. Un tad terpēni. Terpēni vairāk ir skuju kokos, tas ir... Tie ir tādi priežu dzinumiņi, priežu pumpuri, paegļa ogas, paegļa dzinumi. Jā, protams, visu šo variet kombinēt un katrā ēdienu reizē vajag tos zaļumiņus un augļus un ogas un dažus riekstus, un tāpēc tas tā ir. Un kādu granātu ābolu arī jāpievienma īpaši, ja ir mazasinība, jo granātu ābols, veicina jauna asins veidošanos, tas ir pēc ķīmijterapijas ļoti ieteicams. Starp citu, rīcība ar granāta ābolu ir to, ko man te viena pacienta izmācīja, kā viņa darīja tādu, ka paņem to granāta ābolu, izrullē pa galdu, riktīgi izrullē, kamēr tur viss sāk skrapstēt. Un tad atgriež galu, izlaiž sulu un pašu granātu āboliņu iemet ūdenī un pavāru 15 minūtes ar visu čauliņu, ar visu mizu. Un tad, kad tas drusiņi atzisis, to savieno kopā un tas viens granātu ābols viņai vienai dienai. Un viņa bija izmēģinājusi arī pēc ķīmijterapijas, ja lieto tādu vienu granātu dienā, kas notiek, cik ātri atjaunojas tie leikocīti, eritrocīti un trombocīti un viss, kas tur bija samazinājies. Un ja nelieto, viņas uzskata, ka tas viņai pātrinājies divas reizes, tā kā agrāk trīs nedēļas, tad jau uz otra nedēļa un viss jau bija jau asins formula atjaunojusies. Nu tā, tas vispār pieredze tāda ir jāņem vērā. Jā. Nu tā, nu, cik nu mēs varam sarkanvīnu iedzert, bet es jau teicu, ka vajag tomēr resveratrolu iegādāties kā uzturu bagātinātāju, un viņš vispār arī darbojas uz to gēnu, sirtuīnu, kas īstenībā pagarina dzīvi. Šis sirtulīns pasargā šūnas no novecošanās. Šūnas, tad labās šūnas, viņas retāk dalās un nezaudē tos telomērus. Un no otras puses bloķējot kapa B darbību, var palēnāt arī vēža attīstības visas trīs stādies. Iesākumu, izaugšanu, izplatīšanos, tāpēc, ka viņš bloķē tad asinsvadu, veidošanu, iekaisumu asinsvadu veidošanos un metastazēšanos. Resveratrols. Jā. Nu, jā, nedrīkst lietot grūtnieces, līdzīgi kā talidomīdu, par ko es runāju, jā, tad arī grūtniecības laikā vispār sarkanvīnu nevajag lietot un nedodies vēl resveratrolu arī. Nu, nekādi. Tas ir... Nezinu, vai ārsti par to runā, bet nu, tas ir nopietni. Vai ar tumšo šokolādi, kur ir maz noteikums, ir vairāk šokolādi, kokā un mazāk cukura. Nu, tas ir tie polifenoli un viss liet. Kaut ko garšīgi, taču arī cilvēkam nevar jau viņš visu laiku tikai sēdēt uz kāpostiem un tomātiem.
Jā, nu tā. Par D vitamīnu es jau pieteicos, vispār tagad jaunās nostādes ir tāds, ka D vitamīns jātur virs 50 nanogrami litrā. Jā. Nu, 50 vienības asinīs jā, ir, tad ir labi, bet ja zem 20, tas ir kritiski maz. Diemžēl saulītis mums šogad nav un mēs nevaram sauļoties, tad nu vajadzētu lietot D3 vitamīnu. Es iesaku Boncel, tur ir 25 tūkstoši vienā reizē, vienreiz nedēļā, tad nav jālieto pa 10 tūkstoši, pa 1 tūkstotim katru dienu. Ja? Nu tad tas kritērijs, ka ir D vitamīns pietiek, var paskatīties uz saviem nadziņiem. Ja nadziņiem ir tādas garenas svītriņas, no augšas uz leju vai no lejas uz augšu, tad tas ir norāda uz deficītu. Jā. Man agrāk bija, bet kopš sāku Boncel lietot, man tā kā nav vairs. Nadziņa iztaisnojās, jā. Vairs nav viļnēņa. Lūk, un jā, un to Boncel vienreiz nedēļā, bet ja atrod, ka iztais analīzi, D3, un ja tas ir zem 20, tad vajag pa divām tām kapsulām nedēļā, kamēr dabū 50, apmēram 3 nedēļu laikā, tas notiek, un tad pāriet uz retāk, un tā paliet to 3 mēnešus, un tad viņš ir sakrājies, viņš ir tev, ko štīstošies, viņš taisa rezervis, tad kādu laiku var nelietot, un nu, kādu mēnesi nelietot, un tad atkal jāskatās. Bet ir pētījumi arī, ka D3 vitamīns, ja viņš ir pietiekams, tad cilvēks retāk saslimst ar Covidu, un ja saslimst, ātrāk izveseļojas. Es tam citu arī kādas divas nedēļas lietu to pētīju, kāda ir ārstēšanās mājas apstākļos, uzrakstīju arī savā mājaslāpā fitoterapija.lv jaunumos ieliku par to ārstēšanu, kā tur antikoagulanti vajadzīgi un obligāti un vai aspirīns vai kārklamīze, var sakot, tas vīrus ir tāds, kad boja asinsvadus un iekaisumi tur taisa un tāpēc mikrotrombi notiek kapilāros pašās sīkākos asinsvadiņos un tad neļaušūnas nesaņem barošanos skābekli un visu ko. Nu labi, šodien nav tā tēma. Nu tā, omega 3. Par kaņepēm. Kaņepes ir laba lieta. Parastā sējas kaņepe. Ļoti laba eļļa. Visiem iesaku, tur ir labs omega 3 saturs ir. Un galvenais, lai viņa nebūtu oksidējusies. Ja eļļa kaut kāda, vislabākā eļļa vai olīva vai kāda. Ja viņa ir rūkta, tad jūs tādu nelietot. Viņa ir oksidējusies. Vajag. Eļļai jābūt saldenai. Jā. Arī olīva eļļa, ja viņa ir drusiņu rūk, tad viņa varbūt derš tur cepšanai, bet ne tādai lietošanai. Jā, un selēns arī, bet ar selēnu nedrīkst pārspīlēt. Tur, tad piemēram, bioenergostim ir ļoti labs selēns, bet nu kāds 10 pilienus dienā akūti saslimstot, bet pēc kādām divām nedēļām jau pietiktu ar 3-4 pilieniem. Jo pārdozēšana var pastiprināt audzēja augšanu, sarkaniem burtiem rakstīts man. Lūk, interesanta lieta. Es te esmu mēģināts. Man viens onkulīts atnāca 4. Stadiju. Viņš teica, dakter, es mēģināšu tagad keto diētu. Jā, es jums gribu pateikt, ka ja es izdzīvošu, tad pateicoties tam, jo man neviens nekāda cerība nedod,
Un ko es domāju par šo? Es īpaši pazīstams nebija ar to. Es teicu, nu, kā tu darīsi visu šito te? Nu, viņš teica tā, viņš lieto šo tikai mājās cūciņu izaudzēt, vēl tikai tu cūku tauciņus palietošot un, un kādu kāposta lapu nograuzīšu. Uzsmerē, nā, viņš teica, uzsmerēs kāposta lapai tauciņus. Nu, saka, labi. Nu, viņš vispār izdzīvoja, bet nu, viņam gāja grūti. No bada viņš nenomira, un pēc gada viņš atnāca un, un teica, lai es pasakotu, ka viņam nebija audzējis. nu, to es viņam nevarēju nekādi, ka tur bija melns uz balta. Aiz saka, bet citi daktari netic. Mamā viņam neticot, jā. Jā, nu, tur cilvēks tā tur rīktīgi smir pēc acetona, jo tur... Un urīns arī, nu, viņš tā, viņš būtībā tas viss cilvēks pēc acetona nelabu smirt, ka viņš tādu stipru keto diētu. Ja kāds pasaka, ka keto diētu ienācis iekšā man kabinetā, saka, keto diētu, saka, nē, nav nekāda keto diēta. Tas ir varbūt kaut kāds mēģinājums, bet, ja nav, ja nav acetons no mutes, tad nav arī keto diēta. Nu, šīs diētas pamatprodukti, redz, nu, tā, tā ir, jā, būtībā tās ir eļļas visas, jā. Nu, tas jau ir tādā atlaide, tas jau vairs, tas ir mīkstinājums, ka tad diētas, jā, ka tur putna gaļa, tas jau vairs nav. Tas jau vairs nav. Nu, okhidrāti netiek lietoti. Nu, tad ziniet, ka kamēr vienmēr dzīvojam, nekas nav beidzies, viss ir labojams un, un viss ir izdarāms un, un visu var. Tātad apkopojot to, ko es stāstīju, mūsu, mūsu cīņas ieroči ir tātad trīs, kā mēs to audzēju varam valdīt. Mazināt iekaisumu organismu ar visiem tiem līdzekļiem, kas šeit ir uzskaitīti. Neļaut tātad attīstīties asinsvadiem un stiprināt mūsu imūno sistēmu, lai viņa spēja izķert audzēšūnas un iedarboties uz audzēšūnām un, un vēl lietot arī augus, kas spēja spēj šo audzēju iznīcināt. Es vispār pirms kāda laika uzrakstīju grāmatiņu, augu terapija un par fitoterapiju onkologijā. Grāmatiņa Rozes grāmatnīcā bija nopirkt. Es tad biju aizrāvies ar, ar indīgiem ārstniecības augiem. Un ir tāds, tas, kas mani māca arī tādīm Fito katedrā, doktor Salifirovs, viņš, viņam ir, ir grāmata par krievu valodā akonit car zelje. Tas nozīmē, ka zilā kurpīte zāļu karalis. Ja? Nu, pa zilo kurpīti, kā viņa darbojas, tas bija un ir smalk izpētīts. Un kāpēc darbojas tur tas akonitīns? Viņš darbojas tā kā, nu, kā ķīmijterapija. Vispār daudzas, daudzas onkoloģijā, ķīmijterapijā izmantojamās vielas nāk no dabas. Jūs ziniet, ka no kapmirtes no taisa to vinkristīnu, jā, no tūjas, no tūjas tājas arī ķīmiski, nu, faktiski no dabiskās tūjas tājas ķīmijterapijas preparātus. No rudens vēlziedas tājas to kolkicīnu, jā, kas arī ir pietiekami indīgs. Nu, un, un mēs varam, ir arī metoda izstrādāta, tāds ārs Tišenko Ukrainā, kas no, no suņstobra un gatavo preparātus pēc skēmas, tas ir konium, ja?
Nu, es ar viņiem arī esmu mēģinājis un darījis. Jā, samazinās sāpes, varbūt kaut kas notiek, bet nu, viņš neder kopā. Visi šie ķīmiskie, šie indīgi augi neder kopā ar ķīmijterapiju. Jo tā ir auga ķīmijterapija un kopā viņu ar to nevar jaukt, tur neviens nevar zināt, kā tas viss notiek. Ļoti interesants pielietojums ir strutenei. Tagad strutene ziet, un viņa jau ir lietojama, bet strutenē ir diezgan indīgi glikozīdi un mazāk indīgi alkoholīdi, kuriem vispār visiem alkoholīdiem ir iedarbība pret audzējiem īstenībā. Nu, lūk, un ir viena metode, kā apstrādāt tātad struteni, lai noņemt viņus to indīgo glikozīdu darbību un lai atļautu darboties tikai lielākās devās, varētu pielietot struteni kā tādu, lai darbotos tie alkoholīdi. Lūk, un tā metode ir gaužām vienkārša. Paņem struteni, sagriež, izlaiž ar gaļas mašīnu vai mikseru vai kā jūs gribat, sasmalcin tā, lai viņa tecētu sula. To sulu nospiež pa lielam, 3 litru burkā piemēram, un noliek siltā vietā uz palodzes istabā, saulītē var arī. Ja? Uzmaukts virsū kādu cimdu. Tas ir kontrolē. Nu, siltumā notiek rūkšanas process. Rūkšana, kā zināms, ir glikozīda un cukura un viss kaut kas. Glikozīda ir cukura. Cukuriņi, jā. Tātad sašķelšana, tur veidojas ogskābā gāze, burbuļošana, un tā viņš tur šūmējās. Un tad, kad viņš beidz šo rūkšanas procesu, tad burkā jūs redzēsiet, ka ir nostājies virsū biezumiņa tādi, apakšā caurspīdīgs zeltenīgs šķidrums, un lejā nogūsnes. Jūs ar caurulīti jums ir jāpārvelk. Tā kā vīns no balona, jā, tas caurspīdīgais šķidrumiņš, un tas tātad ir aktivizētā vai strutenes rūkšanas tāds rūkšanas produkts, ko var lietot pa teikarotē 3 reizes dienā pie dažāda veida audzējiem. Un tas darbojas ļoti, ļoti efektīgi un ir pat preparāts rādīts, ko rūpnieciski ražo, saucās Ukraina, un viņu ražo viens emigrants no Ukrainas kaut kur vai Bulgārijā vai Rumānā, nu kaut kur tajās valstīs. Un viņš ir ļoti, ļoti populārs tur un dod ļoti labus rezultātus. Tā, struteni. Bez tam ļoti labs līdzeknis ir čaga. Čak, mēs esam arī izveidojuši čagas tādu dzērienu, ko es iesaku dzert kā kafiju, kā tēju. Paņem tāds pulverīts ir, čagas tēja saucās. Mēs smalki viņu esam samaluši, ļoti smalki ar tādām dzimneviņām smalkām. Un pa teikarotē vai divām ievēt glāzē uzliet 40-50 grādu karstu ūdeni, lai tos polisaharīdus neiznīcinātu karstais ūdens un lieto kā tējas dzērienu. Jā, ir tāds novērojums, ka čaga vispār aptur audzēju augšanu un viss ir atkarīgs no devas. Jā, devai jābūt pietiekami lielai, jo tā kā raksta befungīnam tur pa teikarotei 2 reizes dienā, tas nekam neder. Befungīni, lai viņš darbotos, viņam būtu jāizdzer, tur ir 50 ml, vajadzētu dzert uz pudelītei dienā, lai viņš darbotu. Bet mēs to befungīnu varam sataisīt tā, ja paņem 2 teikarotes ar glāzi ūdens un lūdzu, mēs to varam lietot. Jā. Tātad esam izveidojuši Rīgā drogēriju, kur ir Durta Reško tējas un bio preparāti, uztur bagātinātāja, un tas ir Rīgā baznīcas ielā 6 pļavas aptieka. Tur var dabūt visas tējas, kādas mums ir, tur 30 vai cik dažādas veselības tējas,
Tur ir tēja vairogs, starp citu man specifiski tēja vairogs uztaisīta, kas labāk palīdz panest ķīmijterapiju un staru terapiju un visu šo iedarbību, palīdz organismam atgūties, labāk atjaunoties. Un tur ir betulīna preparāti šie tie, ko es jums jau rādīju. Un arī betulīna suspensija, kas ir, kā jau teicu, lai būtu grams dienā. Jā, nu kas vēl? Apmēram stundiņā vairāk drusku pagājusi. Vēl ko es gribēju teikt. Lūdzu, kas interesējas par ārstniecības augiem, savu laiku dakters Terešs uzrakstīs tādu grāmatu, kura saucās Dieva dārza ārstniecības augi, un šī īstenībā ir tāda kā dienas grāmata. Ja mēs atveram tagad maija beigas, man ir lūk, tur 20. Maijs, tur 15. Maijs, daktere Kāsteņa tagad ir, jā. Te par aprakstīs par Kāsteņu, kā vākt, kur viņu darīt. Purva vaivariņš zied tagad strūtene, nu lūk, un lauku vijolīte, maipuķīte sāk. Un tad, kad būs jūlīs, tad daba glezno, piemēram, ar tīrumu, pēterenis, liepas zied, zēmenes, nu tā tālāk. Var sakot, viņa neseko kaut kādam alfabētam tie augi šeit ir iznikti, bet pēc tā kalendāra. Kāds augs, kurā laikā ir vācams. Un, ja jūs ejat pļaviņās, tad tagad tiešām šie augi, ko es te stāstīju, ir vācami. Ir vācamas pienenes lapas arī tagad, un no pieneņu ziediņiem daži taisa tur tos sīrupiņus. Jūsu gadījumā, ja tā par onkoloģiju runājam, tad sīrupi nekādi neder, tie ir saldi un tā. Pārtikā var lietot un vajag lietot pienenes arī lapas, lai noņemtu to sāļu, un vajag uztaisīt diezgan sāļu ūdentiņu, kā 10%, tas nozīmē, ļoti sāļu īstenībā. Un jāatstāv uz nakti, var arī tādā istabas temperatūras ūdenī. Tad tas rūgtums iziet ārā, citādi neiziet. Jā, patreiz lietojiet uzturā salātu, ja salāti vēl nav uzauguši gārsas lapiņas, kam varbūt lupstājas aug pie mājas, sīpo lokus lietojiet, kiploku lietojiet. Gaļbiksīšu lapas smalki var sagviest. Nu, nātrītes, protams, jā, nātrītes. Nātris vajag lai viņas zaudētu to savu skābenskābi, tas, kas dzeļ rokās un visur, kur un rīklē ķerās, tad vajag apliet, kā es daru, ielieku krūzītē, uzlēju vērtošu ūdeni virsū, viņš kādu laiciņu pastāv un nolēj, nu, protams, viņš tā kā pļaka paliek, kā pļura, bet tas nekas, viņu smalki ir nazīti sagriež un piejauc visiem pārējiem salātiņiem, kosām un gārsiņām, kas tur ir, vēl un viss kārtībā. Jā, tā kā tādā veidā, lūk, visi zaļumi ir vērtīgi, satur pavasara vitamīnus un visu to spēju. Un pats pa sevi jau tas, ka viņā ir zaļums, tas zaļums ir ar chlorofilu saistīts, un tas arī atjauno cilvēkam asinis, jo zaļēju augu chlorofilam ir līdzīga uzbūve kā asins sarkanajam hemoglobīnam, tikai tur hemoglobīna mums ir dzelzs iekšā tādā molekulā, un augiem ir magnīs. Nu, pumpuru laiciņš ir pagājis, es te tādu lasīju pumpurus dažādus, uztaisīsim gemo terapijas preparātus, jā, tas pumpurus atver visu to augu spēku, bet tas būs pēc kāda laiciņa. Tagad sākam vākt, lūk, ārstniecības augus, kas ir tagad jau nobrieduši, gārsas lapas, nātres, jā,
vilkābeles ziediņus ar lapām. Tas ir ļoti labi sirdī vispār pret ritma traucējumiem. Un sirds spēkam pie dažādām tādām sirds mazspējas arī. Nu, jā, vilkābeles ziediņus ar visām lapām jāvāc ir. Tā ir laba lieta. Nu, gaļbiksīši jau gandrīz beigušies, vēl šur tur kādu lakaci var atrast. Tāds ar ziliem violetiem ziediņiem, tas stiprina plaušas un arī ātri iedarbojas uz tādu asins atjaunošanu. Jā, universāls augs drīz būs, ko saugs par sveķeni. Sveķeni, jā, ligninu saturu, ko tur vēl. Universāls augs, lai kā onko protektors darbojās, rakstīts. Un jā, visiem varētu ieteikt, ja tikai pratīs atrast un palietot. Tad dārzā, kam dārz ir, noteikti ir pamanījuši tādu mazu zālīti, kuru sauc pa virzu. Jā, virzu ļoti veselīgs augs, satur dažādas aktīvas vielas, arī palīdz gremošanai un sirdī un tīrot asinsvadus, pat samazināt kolesterīnu, nezinu kāds tas mehānismus, bet to jūs sākumā virsiņu nolasiet, lai varētu uztaisīt zaļumiņu salātus un tad to beigas izravējiet. Jā, nu, es jums tiešām novēlu draudzēties ar zaļo dabu, jo dabā ir spēks un dabā ir jātic un jāiet ārā un dziļi jāelpo un gar jūru jāsteigā un pa mežu jāsteigā. Mežs vispār izdala daudz fitoncīdus un tie taisa tās NK šūnas, naturālo killer šūnas, kas aizstāv mūs gan pret vīrus slimībām, gan pret daudzējiem un visām šīm te nelēmēm. Tā ka novēlu jums skaistu vasaru, pilnu svaiga gaisa, laba laika un labu emociju, un lai jums viss labi sanāk. Tad nu es atbildēšu vēl uz kādiem jautājumiem, jā, un man jau rokas nies pēc sirpīša, skatos ārā saulīti un tā. Labi, tad kas man jādara tagad? Paldies. Šobrīd čatā ir jautājumi. Jā. Ja jūs nospiest tur, kur lejā ir čat, tad jūs redzētu. Pirmais ir kompliments jūsu grāmatai par ļoti vērtīgu grāmatu, kas ir izlasīta pēc daktera ieteikuma. Un pēc tam ir vēl vesela rinda jautājumi. Es viņus varu arī lasīt. Kas ir, piemēram, kā ir ar liposomālo kurkumu? Vai tā ir labāka? Atzīšos, nezinu tādu. Nezinu tādu. Tā. Kur viņa tāda radusies? Man ir pirmā dzirdēšana. Nu. Es tik visu arī nevaru zināt. Nu jā. Nezinu tālāk. Tālāk ir, kā ir Latvijas meža sēnēm, baravikas gailenes. Tas laikam pie tās sēņu veselības ir. Jā, nu, gailenītēm tas ir vispār stāsts. Gailenes satura arī tādas specifiskas vielas. Polisaharīdus tāda veida, ka viņas pielīp visādiem parazītiem, gan noliņām, gan veseliem. Ronidāze saucās, lai kaut kāds tās nosaukt, un iznīcina viņus, bet, lai tas darbotos, sēnēm jābūt svaigām, termiski neapstrādātām. Un jānoēt trīs ēdamkarotes. Vispār to var izdarīt. Sagriež, sajauc ar krējumiņu, tur kādu pipariņu uzmet, kaut ko tādu, mierīgi var noēst trīs ēdamkarotes gailenīšu svaigu. Jā, tas palīdz ļoti labi, un tas nav toksiski, bet priekš tārpiem un visam nešķīsteļiem tas ir ļoti labi. Otkārt, baravikas ir labas sirds veselībai,
Un, bet arī lūk, labāk darboties tā, ka izžāvē barevi, kas mērenā temperatūrā līdz 50 grādiem. Un tad pievieno zupai arī nepārāk kārstai. Vispār visām sēnēm šīs ārstnieciskās īpašības un neiet kopā ar uzturīpašībām. Jo, lai uzturīpašības, lai viss tur tas uzsūktos un, un viss darbotos, ir diezgan stipri jāvāra un jācep. Bet tieši vārīšana un cepšana iznīcina to polisaharīdu daļu, kas ir ārstnieciska un ietekmē cilvēku imunā sistēmas šūnas. Tāds, tāds ir pretruna šī lietā, bet ja mēs gribam, lai, lai mēs darbotos gan, gan gailenes, gan barevikas tādā veidā, vajag vai nu svaigas ēst, vai, vai izžāvēt mērenā temperatūrā 40-50 grādiem un izmantot pulveri. Nākamā, vai ir kādi jautājumi vēl klausītājiem? Gundaga, jā? Jā, man ir tāds jautājums. Kāpēc fitoterapiju neiesaka zinātnieki un ārsti kā ārstēšanās metodi vai alternatīvu? Es tā neteiktu. Vispār es zinu daudzus ārstus, kas iesaka šo un to. Bet nu, īstenībā nemāca mums institūta, absolūti nemāca. Mums laikam pa visiem tiem sešiem gadiem bija divas lekcijas daudz maz veltītas ārstniecības augiem. Un arī tādā nozīmē, ko no viņiem gatavo. Nu, tur sirds glikozīdi, jā, tā kā tam, tur uzpirkstenīte digitālis vai... vai, vai konvalārija majālis, kas ir tas konvalāri toksīns un tie sirds glikozīdi. Vai rezerpīns tika apskatīts no Rau Wolfie, tikai tādā veidā, ko no iegūst. Nu un vēl to, ka aspirīnu sākotnēji uztaisīja no, no, no kārkla vai spirējas. Bet tā ārstiem netiek mācīts tas, un, un jūs jau zināt, ka medicīna īstenībā kurē un vada farmācija. Un farmācija izdevīgi ir pasniegt to, ko viņi taisa. Un ja, ja piemēram, aspirīna pagatavošana ķīmiskā veidā, vienas tabletes maksā, vienas tabletes cena ir 0,05 centi, tad, lai mēs uztaisītu to no kārklamizas, to 100 miligramus, mums ir tas sanāks, tie 100 miligrami sanāks, nu, kaut kur 50 centi, ja? Nu, tātad, tas ir... 1000 reižu izdevīgāk taisīt ķīmiju nekā izmantot dabas līdzekļus. Nu, bet... Un tie ir secinājumi. Nu, tāpēc arī viss notiek ķīmiskā virzienā un mas notiek. Visu nosaka nauda un peļņa. Bet es gribu piebilst, ka nu, tendences tomēr liecina, nu, fitoterapija arī ir pie komplementārās medicīnas, tā teikt. Tā var teikt, vai ne? Šajā jā, jomā. Un viņš šobrīd kļūst aizvien tomēr populārāk, jo cilvēki tomēr sāk jau plašāk skatīties uz, gan uz slimībām, gan uz, gan uz cilvēku kā, kā vienību un sāk skatīties, nu, kas ir tie elementi, kas mums palīdz būt nu, veselīgākiem, laimīgākiem, labāk justies. Un es domāju, ka tas aizvien vairāk ielauzīs, ja tā var teikt, vietu arī vispārējā medicīnā pēc būtības. Nu, jo tas nevar būt, jo mēs esam nu, kā, kā, kā veselums, mēs neesam, nu, es nezinu, vienkārši traktējams ķīmisks savienojums vai kaut kā tā. Nu jā, un īstenībā mēs arī tādas literatūras ārsti. Es tagad rakstu grāmatu fitoterapija ārstiem, bet man lēn iet viss tā lieta. Es te
Nezinu, vai šogad pabeigšu, bet nu, tā, ka būs, es tā kā viņu prezentēšu, tā kā ārstiem, protams, pacienti arī varēs lasīt. Nu tad, ja kāds ārsts to izlasīs, tad viņš zinās, ko darīt, kurā konkrētā gadījumā, pie kādas slimības, kas ir tas vislabākais, efektīvākais, tas varbūt dos kādu pātrinājumu. Paldies, tā es turpinu lasīt jautājumus, vai betulīns ir arī bērzu lapu uztura bagātinātājos, piemēram, betulīt? Manuprāt, tur, nē, nu bērzu lapās nav betulīns. Betulīns ir bērza tās ārējā malā, tas, ka tā baltā kārtiņā. Tur ir arī lupolis un betulīnskābe un lupulāns, nu, visi šie te lupānu rindas triterpēni. Viņš ir pentaciklisks triterpēns un lapās viņa nav. Ne. Paldies, te ir nākamais jautājums par stresu. Acīm redzot, jautājums ir tāds, ka stress ir viens no tiem riska faktoriem un kā ir droši vien antidepresanti, nu, kā un vai tie ietekmē vispārējo veselības stāvokli? Vispareizi traktēja jautājumu, Elēna, ja? Nu jā, antidepresanti, protams, dabas antidepresanti, kas pirmais nāk prātā, tas ir tas, kas nāk no asinszāles, jā. Visi zina, ka asins zāle ir antidepresanta lieta. Bet arī šie adaptogēni, kas ir, ko es teicu, radiola un leize un eleuterokoks, viņam arī ir antidepresanta īpašības spēcīgi izteiktas. Tā, ka tos var lietot un apmēram vienā līmenī būs ar klasiskiem. Klasiski antidepresanti jau arī nedarbojas šodien iedzen vidien viskārtībā. Tur arī jāpaiet kādam mēnesim. Tai ziņā asins zāle darbojas pat ātrāk. Viņa jau pēc nedēļas lietošanas jau ir jūtams efekts. Vai D3 vitamīns varbūt par daudz? Grūti pārdozēt. Ja par daudz, tas ir toksiskā deva jau ir kaut kur virs 100. Cita saka pat 150. Nu, protams, vajag lietot ar mēru, bet pārdozēt ir grūti šos ciparus pārķert. Maziem bērniem tur tā, es saku, ka pat daudz D vitamīns tātri pārkaulojas kaut kādā kauli, bet, nu, es nezinu, tas ir arī tā kā mītu līmenī, pieņēmumu līmenī. Nē, esmu redzējis nopietni zinātniskus pētījumus, kas apstiprinātu šo teoriju. Es tā domāju, ka tomēr mūsdienās D vitamīns jālieto faktiski visiem un arī gandrīz tādā vasarā, kā šī arī jālieto. Jā. Es lietoju. Es jau teicu šo te boncelu. Tā, ir jautājums par medījumu gaļu. Kā ar medījumu gaļu? Tas droši vien ir par gaļas ietekmi un lietošanu uzturā. Nu, superīgi. Medījuma gaļa taču ir visekoloģiskākā, manuprāt. Tas ir ļoti labi, ja kādam ir tāda iespēja medījuma gaļu lietot. Varbūt nevajag tur pārāk viņu konservos un visādos tādos apstrādājumos, bet normāli izsautēt. Jā, viņas es zinu, ka diezgan ilgi termiski jāapstrādā un tad labāk likt viņu kaut kur cepeškrāsnī, nevis pat taisno uz pannas, kur viņa apdek un tā tālāk. Jā, viņa labāk, lai es izsūta. Un tad ir labi. Tā nākamais jautājums par strutenēm. Ir dzirdēts, ka lieto strutenes visdažādākajos veidos. Ko jūs par šo domājat? Kādos veidos domāts?
Agita, lūdzu. Vai Agita var pieslēgties? Jā, jā. Jā. Principā jau tā kā atbildēja par to, kā to truteni viņš tā kā pagatavo, un tur bija arī, es dzirdēju, ka šobrīd top kaut kādas ziedes no trutenēm, nu, kas arī tā kā palīdz šai onkoloģiskajā jomā. Nu jā, vislabāk jau tā kā es stāstīju, ka viņu noraudzēt, jā, bet, nu, ja nav tādas iespējas, viņu var arī izžāvēt, arī tā toksiskums nedaudz mazinās, bet ņemiet vērā, ka ja citas augus lietot tur pa ēdam karotē uz vienu glāzi, ja, tas šis ir ne vairāk kā te karotē uz glāzi, un tad tā glāze trīsreiz dienā. Pa trešdaļai trīsreiz dienā. Nu, es zinu arī cilvēku, kas, teiksim, struteni šobrīd, nu, vispār tā, ka viņi ir tās sezonas laikā, kamēr struteni dien, kā viņi saka, viņi katru dienu dārzā 2-3 svaigas lapiņas apēd. Nu, viņa ir pietiekami rūkta, jā, bet arī tā var darīt. Bet, nu, rūkta viņa ir, jā. Augi vispār pasaka priekšā jau. Es esmu indīgs, viņa saka, jā. O, es esmu rūkts. Laba lieta ir rūktā vērmeli arī. Vērmeli, bet arī viņa ir rūkta, ka un lielā devā ir indīga arī. Bet drusku mazāk indīga nekā strutene. Tad ir, ja es varu, jūs vēl turpināsiet, es atvainojos jūs pārtraucu. Nē, viss es pateicu tā kā. Turpinās arī par, ir dzirdēts par sēņu mušmīra izmantošanu terapijā. Un nākamais jautājums arī, kā ar sarkanajām mušmirēm, kā ir ar to izmantošanu arī? Nu, super. Mušmira ir mana mīļākā sēne. Es viņu ļoti cienu. Un, jā. Un, ziniet, atvainojos, ilgi runāju. Un mušmirē tātad... Viņa ir toksiska, viņa ir muskarīns, muskaridīns, tur arī drusku psilocibīns, tā, holīns un tādas lietas. Viņa ir arī drusku halucinogēna, droši vien jau visi to zina, ka ar viņu var arī taisīt tādas arī garīgas, uztaisīt sev garīgas novirzes, bet tas nav obligāti, jo... Tā kā izšāvē saulē, īpaši ar ultravioleto staru ietekmē, tad samazinās tas toksiskums un paliek ārstnieciskas īpašības, īpaši tās antibakteriālās īpašības un pretiekaisuma īpašības. Pat nevis uz baktērijām, bet kaut kādā veidā. Mušmiras samazina to iekaisuma procesu, pa ko es pašā sākumā un vairākas reizes runāju, atgriežoties pie tā vēl un vēl, ka tas iekaisuma process tiek samazināts. Un ja jūs uztaisat mušmiras tādu tinktūru, jūs to nekad nenožēlosiet, ja jums ģimenē tāda būs. Un tā gatavošana ir vienkārši gaužām. Piestūķē pilnu 3 litru burku ar mušmiras sarkanām galviņām un uzlēj virsū, nu, pa vāju ir šnabis, parastais degviens ir pa vāju. Vajadzētu vismaz 50 grādu dabūt tādu. Nu, tāds ir dabūnams, ja? Jo daudz ūdens satur tātad sēnes un tikko paliek zem 20 grādiem, stipruma grādiem tas alkohols tanī sēnē, viņi sāk bojāties, viņi sāk rūkt. Un mums šī gadījumā rūkšanas process nav vajadzīgs. Viņi vajag iekonservēt. Ja? Tātad uzliek 50 grādīgu spirtu vai 60 grādīgu. Viņi atšķēdās, viņi paliek tur kaut kā 25 grādi alkohola stiprums. Un pastāv tādā veidā 2 nedēļas, un tad viņu nolēj un nospiež. Un jums ir preparāts gatavs.
Un ja gadās kaut kādi kodumi, kaut kādi nobrāzumi, kaut kādi rīklē, kaut kur vēl, nu, nekas labāk nesamazina šo iekaisumu, kā tādā veidā pagatavotas zālītes. Ja? Un vēl, protams, onkologijā, cik ir rakstīts, cik ir zināms, nav tur nekāda īpaša indīguma. Nu, varbūt, ja katru dienu lieto, nu, nezinu, kādus 20-30 gramus katru dienu, nu, sazina, kas tad notiktu. Nav, man tāda pētījuma nav, bet konkrēti, ja piemēram, es jūtos kaut kādā veidā nemierīgs, vai kaut kas man satraucoja, vai kaut kā tā, es vienkārši iedzeru vienu ēdam karot šādas tinktūras, un man organismā viss sakārtojas, galvā arī sakārtojas. Naktī es redzu krāsainus sapņus, tādus visus lietderīgus, arī viedus. Nu, tā, ziniet, nu, mušmirīte ir laba lieta. Attiecībā uz onkoloģiju vēl īsti tādi pētījumi nav. Bet atceros vēl pirms kādiem 10-15 gadiem, man bija viena paciente ar 4. Stādiju, kur aknās bija jau, jā. Nu, viņam bija galīgi švaka. Nu, mēnesis tur diez vai viņa novilka. Viņa man iedrošina, lai es viņai dotu to. Ja viņa nodzīvoja, laikam, 6 mēnešus pēc tam. Un tomēr viņa nomira, bet viņa šie te tuvinieki mani gribēja iesūdzēt tiesā. Ka es viņu tā kā būtu nobeidzis. Nu, lūk, tā kā, nu, tas moments ir, ka tas nušmirei skaitās indīga, ja? Nu, bet tā ir sarkanā. Nu, cita lieta baltā vai zaļā, ja? Tad, nu, tās ir indīgas, tās sabojāknas, bet sarkanā nušmirei nav tādas īpašības, ka viņa tur... varētu uztaisīt tādu toksiskumu, kā aknas sabēc. Ja viņa darbojas, toksiskums izpauž savu nervu sistēmu. Tur ir slikta duša, tur ir tad galvas reiboņi un apziņas aptumšošanās. Nu, tā ir toksiska darbība, bet uz aknām tur nekas nav. Tā ka pretenzijas pret to, ka es būtu sabēdzis kādam aknas ar mušmiri, nepamatotas. Jā. Nu, labi, es novirzījos no tēmas. Tālāk. Nē, tēma jau bija mušmirs. Tagad ir nākamais jautājums par pienenēm. Tā mēs piedēvēt superspējas. Nu, vai vispār ir kāda pavasara nezāle, nu, nosacīt nezāle, nu, zāle, kas aug blakus mūsu kultivētajiem augiem, kur nevar ēst? Nu, pienenes ir ļoti labs sārsniecības augs. Viss gan saknīti, gan lapas. Ja mēs par sakni, tad sakne maz nav tik rūkta. Tā stimulē aknu darbību, veicina žults veidošanos kā tādu, samazina holesterīna veidošanu aknās, obaltumu veidošanu uzlabo aknās. Ja? Stimulē, var sakot, visu aknu darbību, ne tikai šo ekskrēto, bet arī to inkrēto saucamo. Bet aknu saknī, vai tā pienenes saknī jāvāc vai no agrā gripa pavasarī, kad lapas vēl nav lāgā izplaukušas vai vēl rudenī, kad jau ir novītušas. Tā kā jau ziet, tad saknītē tur nekādas lielas spēks vairs nav. Bet toties ir lapās, un lapas veicina žults izdalīšanos. Tieši un tāpēc veicina arī gremošanu un arī skābi un aizkuņu dziedz ar ietekmē. Var sakot visu gremošanu. Var teikt, ka pienenes saknes ir tāds kā gremošanas enzīms, tā festāla vietā. Nu, lai viņa nebūtu rūkta, tad es kā jau teicu, jāuztaisa spēcīgs sāls šķīdums, apmēram 2 ēdamkarotas uz litru. 2 ēdamkarotas litru ūdens, jāplētās lapiņas vakarā ar augstu ūdeņu, tādu sāli uztaisīt, sāls šķīdumu un
no rīta nolēj, izskalo, tikai neizmirstiet vairākas reizes izskalot, lai nebūtu tas tās lapas sēļas. Tad viņām rūgtums vairs tā nav, tad viņas var ēst. Un tieši tiem cilvēkiem, kuriem ir gremošanas tādi traucējumi, nu, ziniet kā, ja gremošana laba cilvēkam, tad viņam arī imūnā sistēma labi darbojas, jo zarnās ir tāds PFR plāksnītis, tur kaut kur zem zarnu sieniņā, ja? Un viņas sastopas ar to visu ēdiena masu, un no turienes tiek rādīti signāli par to, kas ir ies, un kas pietiek, kas nepietiek, nu, un cilvēkā tā stabilā sistēma, tā homeostāze ir ļoti atkarīga no tā, kā šī zarna imūnā sistēma darbojas. Ja, jo homeostāze veido nervu sistēma, imūnā sistēma un endokrīnā sistēma. Tur viss viņas saistītas savā starpā. Un tāpēc, ja ir laba gremošana, laba uzsūkšanās, laba tāda pārtikas asimilācija, tad visiem pietiek, visiem gana, un viss sistēmas darbojas, viss organismas iet kā pūkstens. Un pienenes lapas to lielā mērā veicina. Tā. Jā, te bija arī jautājums ar pieneņu saknēm, bet jūs jau atbildējāt, ka viņas ir lietojams vai izmantojams vai no agri pavasarī, kamēr nav laps un ziedu attīstīts vai vēl rudenī. Viņas arī... Nu, kā viņas lietu arī diezgan vienkārši. Viņas var vārīt vislabāk. Saknis jāvār. Visādi saknis jāvār. Dāģa saknīti jāvār, inulīns tur darbojas. Un ālantas sakni. Kaut gan ālantas sakni, ja mēs jūs man par antidepresantiem jautājat, ālantas sakni viens no tādiem antidepresantiem. Ja tāda neliela saviņa aplēra glāzi ūdens vakarā un ar remdenu ūdeni un nevāra neko, to no rīta izdzer, un tad to saknīti vēl pavāra, ja, tad tas, ko izdzer to remdeno, nevārīto, tas darbojas kā antidepresants, bet to, ko uzvāra, tas darbojas tā kā atkal uz aizkuņģa dziedzeri, uz gremošanu, uz aknām, jā, aknu sargs un tā tālāk. Nākamais jautājums ir par sveķeni. Kā lietot sveķeni? Sveķeni pārsvarā šīs te augus, kas satur lapas, ziedus un lakstus vispār nevajag vārīt. Tādu šķipsniņu, triju pirkstu šķipsniņu, ja? Iemet krūzītē, uzlēj karstu ūdeni, nesen vārītu. Nu, tad viņš, lai viņš atziest, kamēr ir dzerams, tad caur sietiņu nolēj citā traukā un dzer. Nu, vispār es jums ieteiktu augus jau pirms, ja jūs vācat, pirms žāvēšanas sasmalcināt jau tādā veidā, kā jūs mums lietosiet. Nu, tas ir, mēs smalcinām kā tējās un visu, mēs sasmalcinām pirms žāvēšanas 0,5-0,7, apmēram tādos garumos, un tad ir pirmkārt ir pārtraukti dzīvības procesi tanī augā, viņš nemokās. Jā, pirms smiršanas un ātrāk izžūst, viņu var vienmērīgāk izklāt kaut kur. Un tā. Nu, un tad jūs tad sveķenīti sagatavot uzreiz, ja viņu iemet krūzītē un uz priekšu. Tā. Man būs papildu jautājums par to sveķeni. Tā vērtīgākā daļa ir tieši tā ziedošā daļa vai tā? Tas ir par sveķeni jautājums. Un atgriežoties mazliet iepriekš par pienenes sakni, personīgi es nevāru pienenes sakni, es viņu, kad agri pavasarī vai rudenī savātu, es viņu uzreiz sasmalcinu, un tā, ka viņa jau ir izžūsi, es viņu samaļu kafijas dzirnaviņās un lietoju kā piedevu vienkārši, nu, pie ēdieniem klāt.
Ļoti labi. Labs variants, jā. Labs variants. Jā, pulverītī viņš ir organismā, viņš tad tiek uzņemts un sagremots, un tur no viņa paņemtas vajadzīgās vielas, un viss ok, jā. Tā var darīt, jā. Protams. Jā, nu un sveķenei, mēs griežam līdz lapiņām. Viņš jau tur, tas augs ir smilšainās augsnēs nabadzīgās. Nevajag viņu raut ar visām lapām, un tad tu mēģināt tās lapiņas kaut kur izmantot. Tāpat viņas, ja viņa atstāja ar visām tām lapām, tad viņš neiziet bojā. Tad viņš nākošajā gadā vēl kuplāks, bet ja, nu, protams, ja nogriež visu, paliek tikai saknī, tad viņš tad tur nīkuļo. Tā kā mēs stiebriņus nogriežam ar ziediem. Viss. Paldies. Nākamais jautājums ir par jūsu viedokli par tējas sēni. Es tā saprotu, tas jautājums ir uzdots. Jā, ziniet, es nepraktizēju, bet es redzu, ka ir literatūra un pamatoti tur arī pētījumi. Dažādi, ka tējas sēne pārveido tos cukurus. Par dažādiem citādiem savienojumiem un īstenībā arī darbojas kā biostimulators tādā veidā, tas viss, tas šķidrumiņš. Domāju, ka laba lieta. Ar noteikumu, ka pareizi tiek audzēts, ka tur netiek iekšā pelējums un ka tas tiek tāds tīrā veidā viņš, jā, ka nav kāda tiešām nesaug slikti mikrobiekšā vai sēnītes citas, kā tikai vajadzīgās, jā. Un tad čatā pēdējais jautājums, kā ar fitoestrogēniem, it īpaši hormonu atkarīgajiem jaunveidojumiem? Fitoestrogēni, drusciņ tā tēma ir pārspīlēta. Īstenībā, nu, kas mums tur skaitās fitoestrogēni, tas ir sojas, jā. Sojas pupiņās, sojas produktos tiek atzīmēta ekstrogēnu aktivitāte. Viteks, jā. Nu, tas sarkna, pie mums sarknais āboliņš, apiņi, lucerna, kaut kas vēl bija pie tā visas tēmas. Nu, organismas daudz, jo visu, ko šo pārstrādā vispār, un mas tādā veidā tas, kas augiem, tas ir drusku savādāks nekā tas, kas cilvēkam ir vajadzīgs. Bet kaut kādas formulas, kaut kādas, nu, kā saka, molekulas, atomus, vielas jau nu cilvēks paņem arī priekš savu hormonu veidošanas. Tas ir fakts, jā. Lūk, un tāpēc... Tāpēc varbūt, nu, ja tur krūšu audzēja gadījumā katru tur estrogēnu receptoru aktīvās vielas vai progesterona vai kaut kas tāds, nu, akurāt, tad varbūt to soju nevajag lietot, jā, sarkanu āboliņu, jo ir jau pietiekami augi, kuriem nav tāda aktivitāte, un šī gadījumā ļoti grūti notrāpīt, nu, nu, piemēram, labi, mēs zinām, ka salvija, piemēram, ir progesterona aktivitāte, jā. Nu, varētu jau viņu lietot, bet tomēr, ja nu mēs tur nokļūdamies kaut kur, ka tie receptori nav atrasti vai kā, nu, es neieteiktu vispār šajos gadījumos, un es arī neiekļauju īpaši tējā, mums tējā vairoks ir, es par to biju padomājis, un es tur tā vispār neliktu tos augsts, kaut arī viņu tur minimāli tiktu.
Redz, ja mēs kādos maisījumos taisam, nu, kādu 10 augi vai pat 20 augi, tad jā, arī ir tie estrogēni saturoši augi, viņam būs maza nozīme tai ziņā, ja? Bet ja viens pats, piemēram, apiņus sāk dzert vai tur vai saldīju, apiņiem estrogēni, šim tur saldīja progesterona, ja? Ja vienus pašus un ilgstoši, tad var kaut ko slikt uztaisīt, bet ja tas ir maisījumā un mazā daudzumā, tad es domāju, ka nekādas vainas nevar būt. Paldies. Vai ir vēl kādi jautājumi klātesošajiem, kuri nav čatā un uz kuriem nav atbildēts vai kāds precizējums? Es droši slēdziet mikrofonu iekšā un runājiet, jo es visus neredzu. Tā, es saprotu, ka jautājumi vairs nav. Labi. Tāda ar labas veselības vēlēšana. Daktērs Artūrs Treško no mums atvadās. Liels paldies! Labi, lai jums veselība. Par informāciju. Es vēlreiz noprecizēju. Mēs šo ierakstu varam ievietot savā YouTube kanālā un mājaslapā. Jā. Varam. Nu, ja jūs interesēs, varu jums aizsūtīt arī šo prezentāciju. Jā, tas būtu ļoti labi. Uz dzīvībskoks, atdzīvībskoks.lv, tad es ielikšu tā, lai visi semināru dalībnieki tiek pie šīs prezentācijas. Nu, jā. Un paldies jums liels. Un mēs vēl, es vēl pāris vārds jums visiem gribu pateikt. Es gribu pateikt arī semināru dalībniekiem lielu paldies, ka jūs esat izturējuši. Mēs esam 6 nedēļas. Kārtīgi piedalījušies semināros. Ja nav būts klātienē, tad ir skatīts ierakstos, un es to visu redzu, jo es redzu, cik cilvēki ir skatījušies ierakstus un tam līdzīgi. Tā kā es saprotu, ka iespējams šis viss jums ir noderējis. Es vakar jums aizsūtīju šo te apliecinājumu, ka jūs esat gatavi piedalīties mentoru kustībā un anketu aizsūtīju, kur ir vienkārši lūgums precizēt, ja mēs jūs ievedam kādā mentoru sarakstā, bet tas ir tikai mums zināms, mēs to nepubliskojam, ka, piemēram, ja mēs meklējam kādu cilvēku, kurš ir gatavs par to tēmu runāt, lai mums vienkārši ir nu, tā tēmas virzība un saprātums, uz kuru pus virzīties. Un šodien es jums visiem arī nosūtīšu semināru novērtējumu anketu, kas ir ar tādu tālāku mērķi, jo tos jautājumus mēs domājam tādus, lai saprastu, kā veidot un kam pievērst uzmanību, ja mēs domājam turpināt šādas mentora apmācības, jo manuprāt, ka viņas ir tādas nu, divos virzienos noderīgas. Nu, pirmkārt, pašiem sev jauna informācija zināšanas, otrkārt, pa trīskārt, otrkārt tiek veidots kaut kāds mentora kopums, kurš pēc tam savstarpēji var komunicēt viens otru atbalstīt arī, kas arī ir svarīgi. Un treškārt, protams, šīs te kopējās zināšanas tiek izmantotas, lai palīdzētu cilvēkiem, kuriem aktuāli ir nepieciešama šī palīdzība. Lūk, tā kā es jums lūdzu visus tos dokumentus, ko es jums nosūtīju, atsūtiet man atpakaļ aizpildīt, es būšu ļoti, ļoti pateicīga. Ja tas nenotiks, tad es jūs brīdinu. Man ir jūsu kontakti, un es jūs vienkārši terorizēšu, kamēr jūs vai nu mani izslēgsiet no kontaktiem vai atteiksieties ar mani sadarboties, bet nu, es katrā ziņā gribu dabūt atbildes reakciju, jo nu, tā palīdz vienkārši veidot nu, to tālāko darbību kā tādu, lai viņa būtu kvalitatīva un vērtīga. Un pēdējais jautājums man ir tāds, vai kāds no jums ir gatavs runāt ar Ievas veselību par psihosociālās rehabilitācijas programmām spēka avots? Ar bildi un vārdu un uzvārdu. Kur ir piedalījušies? Kur ir piedalījušies? Skaidrs. Jo, Gundi, es jums rakstīju, man jā. Vēl nav bijusi iespēja. Esmu gatava dalīties ar jebkuru citu pieredzi. Bet tik līdz, jā, par spēkā avotu. Tik jā, mums šobrīd arī. Ir tas, ka mēs vienkārši izsūtījām, mēs apkopojām
šīs rehabilitācijas programmas novērtējumu un izsūtījām relīzi, un Ievas veselība ir ieinteresējusies. Viņi gribētu ar cilvēku, kurš ir piedalījies rehabilitācijas programmā, un nevis anonīmi, kā viņi ļoti bieži ir ar mieru, bet ar vārdu uzvārdu un pat foto, ko var, protams, ar Photoshopu uzlabot. Nu jā, jā, es planoju vienkārši augusta. Jā, es planoju augusta un pēc tam varēšu droši. Jā, turēšu pie vārdu, jo mums ik pa brīdim vajag. Tā kā es vēršos pie visiem, kas ir bijuši pie mums, varbūt, ka jūs vēl nu, vienkārši tas vakardienas e-pasts ir paslīdējis garām vai kā, bet mēs būtu ļoti ieinteresēti, jo cilvēks vajag, nu, iedrošināt par to, ka tas, un es arī tad, kad taisīju tos apkopojumus, arī biju pārsteigta, ka it kā liekas, ka mēs vienmēr dodam jums novērtēt to savu pašsajūtu pirms un pēc. Un tad, kad viņi tā vienkārši statistiski saliek kopā un salīdzina, vispār ir īstenībā, var jau būt, ka tās ir, es nezinu, sociāli vēlamās atbildes kaut kādā daļā, bet no otras puses nu, nevar būt, ka procentuāli tik lielā skaitā ir sociāli vēlamās atbildes, kur cilvēks sākumā raksturo savu kaut kādus nu, zināšanas informāciju un kaut kā vienā veidā un pēc tam pēc tik radikāli pretējā. Tā kā es domāju, ka kopumā, nu, droši vien, ka tā programma kaut kādas mērķis sasniedz un būtu labāk, ja cilvēki par to zinātu. Bet es neuzmācos, es vienkārši atgādiņu, ja pēkšņi kādam sirdsapziņu ierunājās, es gaidu e-pastu un būšu priecīgi par to informēt arī visus pārējos. Bet tas šoreiz arī viss, es gaidu no jums e-pastu un es, teiksim, pēc sarakstu visus apstiprinājumus un visu pārējo. Un tad mēs vienojamies tā, šobrīd es paskatījos tie, kas ir aizpildījuši anketu, viņi ir ar mieru būt WhatsApp grupā. Mēs jūs arī tad WhatsApp grupā ieslēgsim. Mēs skatīsimies, vai mēs jūs pievienosim esošai WhatsApp grupai klāt, vai veidosim jaunu, es ticāk pievienosim esošai. Un plus es arī šo te mentoru, kas būs e-pasta apkopojumu izmantošu, lai kaut kādu specifisku informāciju sūtītu, kas var noderēt, es nezinu, par semināriem, kursiem, vienalga par kaut ko, kas būs specifisku uz mentoriem. Un ja gadījumā būs nepieciešamība pēc jūsu palīdzības, tad es WhatsApp grupu vai e-pastu izmantošu, lai informētu par to, ka ir kāds gadījums vai kāds ir gatavs ar šo cilvēku runāt. Apmēram tā tas notiks. Vai jūs esat ar mieru, ka tā notiek? Jā. Jā. Tā ziņā es nevaru teikt, ka WhatsApp noteikti ātrāk strādā nekā, vismaz man noteikti nekā e-pasts. Bet mēs arī WhatsAppā pārsvarā to, jo arī tie cilvēki, kas zvan, viņi arī grib pēc iespējas ātrāk to atbildēt. Jā, bet nu e-pasts, ja kurā gadījumā paliek, es šobrīd tas e-pasta apkopojums, uz kuriem es visu sūtu, es ceru, ka tas viss sasniedz. Mēs esam arī Martas Skudras lekciju atguvuši un ielikuši, manuprāt, ļoti vērtīgi par elpošanu, kā par... tā teikt, nedārgu veidu, kā apreibināties, kā mēs konstatējām pagājušajā reizi, ka pēc intensīvās pareizās elpošanas dažiem bija noreibu uz galvu. Tā kā mums arī nu, visi tie apkopojumi ir, un es to informāciju sūtu par to, kas mums ir. Nu, es ceru, ka tas jums noder. Tas man arī būtu viss šajā brīdī. Es vienkārši gaidu jūs novērtējumu, lai mēs varam domāt par tālāko. Un novērtējumu es izsūtīšu nu, tagad tuvākās pusstundas laikā to novērtējumu anketu. Tikai neapjūciet visā anketās. Es saprotu, ka es sūtu anketas, bet nu, nav tik daudz no jums ir apliecinājums, ka esat ar mieru būt mentori, tātad šis te apliecinājums par sadarbību, tad ir viena anketa, kur jūs nu, uzrakstat, kādās virzienās jūs esat gatavi runāt un par ko runāt ar kādu vecumu. Trešā anketa, kur jūs novērtējat šo te semināru vispār kā tādu, jo arī šis attālinātais seminārs arī mums ir jaunums. Gunita, tāds jautājums, vai es pareizi sapratu, ka vēl nav pavēlu to anketu pirmo par čatu, par... par gribēšanu mentoram, jo es vakar vienkārši nepaspēju aizpildīt un domāju, ka to var
Nē, tā anketa viņa jau nav slēgta, viņa ir atvērta, es neesmu slēgus, jo es pieņemu, ka nav jau laika visiem uzreiz aizpildīt, tad, kad aizsūt, es neesmu tik iedomīgi, lai iedomātos, ka jūs visi metat pie malas un metaties pildīt visu anketas un mūsu lūgums. Nē, viņa ir atvērta, tā kā, nu, es skatīšos, kā ir ar aizpildīšanu, es laiku pabakstīšanu tā, jo es gribētu, nu, ka pēc iespējas vairāk tas novērtējums un atbildes ir tad arī var reālāk, nu, tālāk attīstīt un darboties. Jā, paldies. Paldies. Vēl ir kādi jautājumi? Nav. Tad es gribu jums pateikt visiem ļoti lielu paldies par šo dalību. Varbūt, nu, mums tas bija, varbūt, ka jūs jau esat jau pieraduši šo gadu laikā attālinātiem semināriem vai semināru sērijai, jo man godīgi runāja, pirms katra semināra bija stress, vai izdosies ar pasniedzēju, vai izdosies tas, vai izdosies tas. Bet es ceru, ka mums kopā viss izdevās un ka šis ir tāds treniņš un droši vien, ka kaut kad rudenī atkārtosim kaut ko. Un tur tajā anketā vienā pēdējā, ko es vēl neesmu nosūtījis, tur ir tieši jautājums, kā jūs domājat, kā varētu uzturēt šo te, nu, sadarbību, ko mēs esam sākuši, nu, kādi ir tie veidi, ko vēl varbūt vajadzētu darīt, ko mēs varam darīt, nu, izmantojot arī šīs te jaunās tehnoloģijas. Lūk, paldies jums visiem! Es ceru, ka mēs satiksimies ar jums dažādos dzīvības kokus pasākumos, ja tāda būs, un gaidu no jums e-pasts un dažādas citas ziņas. Veiksmīgi vienu, gan saulainajās pusēs, gan netik saulainajās kā mums.